instrukcijas, noteikumi, protokoli uzņēmumos. Tad šobrīd notiek krasas izmaiņas paša uzņēmuma darbības procesā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka iepriekš ir bijuši cilvēki, kuri ir nākuši no padomju laiku. Viņiem ir noteiktas robežas un informācija, kā pareizi visam ir jābūt. Un lai šo informāciju izmainītu, lai tos cilvēkus arī tā kā virzītu vairāk uz sevis izzināšanu, tad mūsdienās ir radusies jaunā paaudze, ko sauc arī par mileniju paaudzi, kurai īstenībā tad visas tās instrukcijas, kas rakstītas agrāk tur uz 20 lapām, tur 30 lapām, viņiem pat neinteresē. Tādēļ, ka vajag īsi, kodolīgi, konkrēti. Un tā, lai tās instrukcijas der trīs dažāda tipa cilvēkiem, kuri vieglāk uztver redzot, kuri vieglāk uztver dzirdot un kuri vieglāk uztver sataustot visu informāciju. Ja? Un informācijas sataustīšanas pats arī papīra veidā ir. Ja? Tad viņi var pastīties, tad viņiem aiziet šie impulsi, informācija līdz smadzenēm, ka tas ir pareizi. Ja? Tad ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mūsdienās jau ja grib kaut kādu kultūru ieviest, kaut kādas tradīcijas ieviest, tad šīs te garās instrukcijas vairāk nederēs. Jo neviens viņas neiedziļinās. Es arī pats savā biznesa grāmatā, ko aprakstīju, biznesa pamatu uzbūvē, es uztaisīju skaidru, vienkāršu instrukciju veidu, kā to cilvēkiem pasniegt. Tad viss sākas ar to, ka ir saucamā prioritāte, pirmais, otrais, trešais, ceturtais punkts. Un tas ir sadalīts tieši pēc svarīguma izpildes soļiem. Tad pirmais, kas ir jāizdara, lai pieņems novērst kaut kādas jau problēmas, lai nerastos nākotnē un tā tālāk. Ja? Un zem katra šī te punkta apakšā ir tās pašas būtiskākās nianses, kas tajā punktā ir jāievēro. Tālāk, lai pieņemsim cilvēkam būtu vieglāk, ja? Viņam ir nepieciešams vienkārši uztaisīt vizuālu, vai nu tur print screenu, vai telpas bildi, kurā tad telpas bildē mēs aprakstam informāciju, kas tad tur ir svarīgākais. Un tādā veidā mēs ieviesam šo te uzņēmu kultūru, jo tā svarīgākā nianse vispār tajā uzņēmu būtībā ir tā, ka biznesam jābūt rezultātu, bet lai to rezultātu sasniegt, ir jābūt skaidram, vienkāršam procesam, kur tad cilvēki izpilda precīzes norādes šī rezultāta sasniegšanai. Un jo garāk, sarežģītāk viss ir aprakstīts, jo no tā lielās informācijas jāizvelk ārā pamat lietas. Un tādēļ ir svarīgi šo te, kā teikt, komunikāciju strukturēt, jā, pa solīšiem. Un es šobrīd ar to arī nodarbojos, kad es ieju uzņēmumā, tiekos ar vadītājiem, un es runāju par tām lietām, tad ir instrukcijas kaut kādas, jā. Un ir problēmas, kuras tad ar šīm instrukcijām grib novērst. Un mēs vienkārši sākam runāt, kā šīs problēmas būtu vienkāršā veidā novēršamas. Un uzrakstam pirmais solis, otrais solis, trešais solis, ceturtais, piektais. Jā. Un pastāstam, paskaidrojam, kā to dabūt gatavzim katra punkta. Jā. Ja nepieciešams, liekam apakšā instrukciju. Tieši aprakstīt vizuāli. Jo maksimāli vienkāršāk, mazāk iesaistīto cilvēku tās instrukcijas veidošanā, jo vieglāk to ir izpildīt. Tāpēc, ka ir jāizprot, ka uzņēmums ir tava māja. Tie ir tavi noteikumi, tavas rīcības, tavi konkrētie soļi, kā tu vēlies, lai tas tiktu izpildīts. Jo tev kā uzņēmuma vadītājam ir galvā kaut kādas lietas vai, teiksim, problēmas, kuras tu redzi, kā novērst, un viņas vienkārši jānovērš. Tādēļ jau ir tā, ka cilvēkiem tiek dota skaidra uzdevuma, lai viņi izpildu un sasniedz konkrētu rezultātu. Ja vēlies tikties klātienā, aprunāties individuāli vai grupu nodarbībās vai teiksim, uzņēmumā tikties, tā droši sazinies ar mani pa tālumu 264-89-664 vai ir e-pastā un vienkārši sarunāsim tikšanos klātienē, lai aprunātos un saprastu, ko šobrīd var izdarīt labāko, lai izmainītu to situāciju, kura nepiet. Tik līdz atradīsim skaidrus tos rīcības soļus, sakārtosies jautājums. Tagad tiekamies klātienē.